Labrīt no rīta šai skaistā rītā. Šodien 12. oktobrs 24. gada. Esmu Valmierā. Šodien norisinās Simjūda gada tirgus, kurš slavens visā Latvijā. Šajā video sniegšu iespēju jums ielūkoties, kā izskatās. Ieradušies vairāk kā 350 tirgotāji. Tirdziņš ir grandios. Laižam pastaigā. Šodien laikapstākļi izcili, saulains, patīkams, gandrīz bezvējš. Parkā izvietoti stādu audzētāji, bet pamatā viss tirgs atrodas Rīgas ielas posmā no Baumeņa ielas līdz pat Limbaža ielai. Ieradies arī Valmieras novada kalējs no Rūjienas puses. Šobrīd pulkstenis varētu būt 10 vai kādu minūtu pāri. Oficiāli tirdziņš sāks 10:00, bet kā redziet, brīžiem ir pat grūti tikt cauri. Cilvēki jau gan daudz saradušies. Jā. Nu labi. Nu redz, Simjūda gada tirgus izstaigājis. Čau, uz tikšanos kādā nākamajā video.